G7 ministru ārkārtas telefonu konferencē šodien no Rīgas pievienojās arī Starptautiskā valūtas fonda izpildu direktora Kristīna Lagarde. Viņš šodien bija duālā situācijā, no vienas puses aicinot Latviju turpināt virzību uz eiro, no otras risinot ar vien pieaugošās eirozonas problēmas. Lagarde uzsver, ka ieguvumu no iestāšanos eiro būs vairāk nekā zaudējumu. Turklāt Latvija arī nav kur steigties līdz 2014. Gadam, kad mūsu valsts varētu pievienoties vienotajai valūtai, daudzām eirozonas problēmām jau jābūt atrisinātām. Lūk fragments no sarunas ar valūtas fonda izpildu direktori, kurā viņa skaidro Latvijas ieguvumus no eiro. Concerning the joining of the euro, I see three benefits. Runājot par pievienošanos eirozonai, es redzu trīs ieguvumus. Pirmkārt, tas bija aizdevumu programmas pamatmērķis. Jūs būsiet veikuši garu ceļa posmu un iestāšanās eirozonā būs šā ceļa finiša taisne. Otrakārt, Latvijai ir daudzas ciešas saiknes tirdzniecības attiecības ar pasaules daļu, kuras valūtai Latvijas valūta jau ir piesaistīta. Pievienošanās būtu tikai loģiska, lai novērstu liekas valūtas svārstības, pretrunas, grūtības, kas var rasties, ja naudas sistēma nav pilnībā integrēta. Šodien šie trūkumi savā ziņā jau ir jūtami. Treškārt, tam noteikti būtu pozitīvs rezultāts. Izdevīgāki finansēšanas nosacījumi ar zemākiem aizdevumu procentiem. Piemēram, ja salīdzina aizdevuma procentus, kurus maksā Igaunija, ar tiem, ko maksā Latvija, viņiem ieguvums ir acīm redzams. Eirozona pašlaik piedzīvo grūtības, cīnās ar tām, un laika posms, līdz Latvija pievienosies eirozonai, būs ļoti svarīgs, jo pievienošanās nenotiks rīt, bet pēc 2013. Gada, kad daļa problēmu, ar ko saskaras eirozona, pavisam noteikti būs jāatrisina. The course of 2013, when clearly some of the difficulties currently facing the eurozone will have to be addressed. Daudz norāda, ka eiro palīdzēs attīstīt mūsu ekonomiku, bet arī bez eiro mūsu ekonomiskā izaugsme pašlaik ir ļoti laba. As I said, Latvia has done exceptionally well throughout the last. Kā jau minēju, Latvija pēdējo 3 gadu laikā ir paveikusi lielisku darbu. Jūs esat varējuši atjaunot konkurētspēju, budžeta stabilitāti, samazinot budžeta deficītu, samazinot inflāciju un stabilizējot visu ekonomiku. Un tas ir lieliski. Iekšzemes koprodukta kāpums par 3,5% 2012. Gadā ir īpaši izceļams rezultāts. Bet skaidrs, ka ieviešot eiro, varētu būt papildu tirdzniecības iespējas, varētu būt labāka pakalpojumu, preču un kapitāla aprite. Un sekmīgāk tas notiktu tad, ja jūs būtu vienotas valūtas zonā, nevis ārpus tās. Vai Grieķija līdz šā gada beigām jau nebūs izstājusies no eirozonas? Cik reāli ir iespēja, ka nākotnē cilvēku pensijā varētu doties tikai no 80 gadu vecuma? Un kādas īpašības Lagarde novērtē latviešos? Plašāk saruna ar valūtas fonda izpildu direktori šo svētdien raidījumā de facto.